Eru čau visiem! Kā ir otra diena? Jauna nedēļa. Esam jau darbā, esmu atbraucis agrāk, pulkstenis ir 7:00. Un liksim virsū diskus, ko mums RVD workshop edijs ir sapulējis. Krāva jau man ir sakrauta. Un. Jā, jāsakabinās ir. Saskrūvēsim diskus un pēc tam mēs laidīsim pafilmēties. Mums te loģistikai top tāds profiliņš. TikTok profils un ir kaut kāds filmētājs, kas mums brauks kaut kādas kadriņas uzņem. Man nav jausmas ko un cik daudz, bet nu kaut ko filmēsim, kaut ko pauzēsim. Tā kā fiks kaut kas jāuzpucē ir un tad mēs ar Raivi gāzīsim kaut ko safilmēt. Ieslēdz autonomu, lai te kabinets uzsilst. Mašīna nostāvējusi te. Piebrauc pie piekabes. Salik jau vadus. Jāsakabinās un tad brauksim iekšā garažā skrūvēt, jo liksim arī piekabei. Talpacins ir sur. Jā, laiks sākās normāls, tad jau var likt. Iekrītis ir, jāuzrūlē kājas vēl. Raivs arī jau darba. Kača arī iepas piekabei. Nostāsimies tur tūlīt uz iebraukšanu. Jā, tais vaļā jāpastās krāva. Tad gāzīsim iekšā, sāksim skrūvēt. Gaņ jau kajā? Paskatās, kas par kulējumu. Bomba, ne? Jau tik jānoskala. Jau nu kopas muko, ne? Labi, laižam filmēties. Gatavs TikTok ēties? Neko es nav gatavs. Nav? Nav mūcs. Nav atkal mūcs. Es tikai jau tevī. Nē, kas? Gan jau tev atraisīsies mūcs. Beidz šito te brāj. Kas ir? Tu jūties nērti? Jā. Šito griez ārā. Nu ne taču. Šitie te, kas jāgriež ārā, ir labākie fragmenti. Kā te te Rājus mums iekārtojies? Ir poskatās. Kas pa grīdiņi? Kas pa plakātiņi? Filmē? Ko, tā vistam? Tā vistam filmē. Pastiesi.
Rājus arī sēž pie grīdzes. Nē, nu nē, cito nu, ko gāžam, nē? Uzņemsim pie reizes pāris kadriņus. Pielikt kameru pie rāju piekaps. Maldinošais, kas no malas balda, uguns ceļu rādā, būsim vajag kājus, kizim līdī zemre, vajag tālo pie pirmantos un krusta, lai smestējumās nepiestāls domāt par nākotni tādiem, ka mums nemaz nepiestāls. Cik bieži nāksies, mums ir lūkoties pagātnē, vai varēs spēsim viens otram piedot, pieļaut tās kļūdas mēs, ko? Kā šodien klājās, tev mans draugs, mērējācīga dziesa tiekstā palnu brauk. Maldā patiesības smalds, kad ir melu apkārt tik daudz, kad ir melu tik daudz. Gribu ticēt, ka viss, viss ir tā vērts, citu viedoklis man neliekas lēts, mūsu draudzība vienmēr būs svēta. Es taču tev teicu, ka vajadzēja disks mazgāt. Jā, jā. O, tu saki, nē. Man pasties, ko filmē, tieši to, ko uzskrūvējām. No, no. Mēs filmēsim reklāmu Vild Logistics, nu. Pasties, ja Kristēs pats pastāstīs, kāpēc šaku ienāk ar šofers. Es baidos no kameras. Jā, jā, tāpēc, jo tu filmē, tāpēc nevis pats. Čau, Kristē! Es jūtu, ka kādam būtu... Varbūt kādu autogramu! Mums te top Vilds Loģistikai TikTok profils, tā kā var jau iet piesakot, un tad jau šitos te viss viģiks ar laiku varēs redzēt. Lai redz no mašīnā. Nē, ir daudziem tas instinkts tāds, zin kā, tev, no, es tev speciāli eju tuvāk, lai viņu arī iekadrē. Daudziem tas instinkts, cik kuļ tu man tik tuva, es visu laikā kasā. Nu ko, kaut kāds kadriņas priekš TikTok tur uzņēma. Nu, uz 2 stundas mēs tur kopā darbojāmies. Rājus vajadz būs ātrāk prom, tam bija jābrauc vēl krauties. Es esmu ceļā uz Liepāju, jāiebrauc vēl sapildīties, un Liepājā jāizkrau ir krāva viena tajā pašā firmā, kur es biju pagājušajā nedēļā. Tā kā jā, tas viss ir jāsadara, un tad jau jābrauc ir uz Klaipēdas kuģi, šoreiz ir Klaipēdas brāmas. Tā jau man jau piebraukt, jā, kaut ko pildi jau. O, lielais brāmas! O, Robīts, rekuji! Mums jāiet pusdienas pāēst. Pildamies, pildamies! O, augsts šodien! Pretīgs vējš. Ko, sapildīsimies, iesim ar Robītu paēst uz ovu bistro un tā gāzīsim tālāk. Gribēt no ritīgi krūtas apulēts. Esam maļā, viņi bija tā palētojušies, tie diski tādi saskrāpēti jau. Mojkās jau te citās, jo citi jau neskatās, paņemas savus smilšēm birsti tik noberzē, bet tagad te ir tā sapulēts tik spīdīgi, toču tā kā jauni izskatās. Labs, labs, RVD workshops. Paldies Edijam. Tagad spogulis. Lielais brālēns un mazais brālēns. Tev vārds šķības tev. Tāpēc, ka bija Latvijā. Uzskaties. Latvijā rakstēts jāiet stūps. Pilnīgi šķības. Nāj, popčik, ejam mēst. Zemāk tev, kur tad tu viņi tik augst? Vienu pusu uz teijenes. Vai, tu ja, nu. Kaut, kur tad tik augst, preši kā? Tā, lai man neredz. Ir normāli. Tā kā Volvo, tā jau ir skaunīt. Ko tu tur saproti, lai ieliek puslogā vārdu, domā, vai krūti izskatās? Kā tu tīri kabīti, es palaižu īramotu. O, tā ište, tev jau nav taisnā grīda, ko tu man palaist? Man palaist, man viņš pa vidiņu, pa vidiņām. O, to tu man var likt iekšā. Labāk. Tu man uzsauc, ja? Ko? Tu man uzsauc. Kārtējo reizi? Kārtējo? Čau! Kur jūs mūk viss? Es ir vēst! Dienas piedāvājums arī ir? Jā, tad to lūdzu. Nu jā, nu. Viss baidās no kameras, tu gan ne. Tāpēc, ka tu jau robīšu mammu, tā jau nav kā baidīties. Šitas ir dienas piedāvājums, jā? Pastos kādu porciju. 5.40 tikai. Laižam! Daudz tu lēnāks. Visiem jau tomēr iet normāli, ne 90. Nu nekas, nekas, gan jau man ar kādreiz stājies. Nu ko, kārtīgi un garšīgi paēsts. Saldu, o bistro. Pirms lielā apeļa, tur ko nest ir. Sapildījies esmu, arī
bagāžu uz Liepā, jāizkrauj tā vienā kraviņā un tad maukšanas Liepā. Esam klāt turpat, ka pagaišana dēļ. Beigās man, kamēr grūvē disks iekrāl vienu piegādīt, bet nu, te jau ir ātri un vienkārši. Līdz svada galā, galu galā man tādu nav. Esmu vairles labā savā dabā gadu gaidā. Tu joprojām saki wow. Nu gan viss, laižam uz ostu. Flashbacki, no kuriem brūmis gan ārā tiek tik reti. Jo nē, eļas nav sveci. Puikas tagad prasa daudz zaļā. Puikam visu dienu jābūt gaismaņot izpožā. Puika pēc tam bieži nāves metaforas svaina. Jo tas nevar izlam tā kā luksafora gaiša. Franks rāds kursus, pošas traumas, kolas plases stilākā dabā sērpēkšajā rindā. Spūkot bītu mērķis pārvā pie zaļas posas. Tur man būs tik spožāk, jo tas zaļas kross. Mana lampa, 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 mana lampa. Nu ko, viss, esam ostā, sāk jau mūsējos jau dzīt augšā, speldam uz Vāciju, izkraušana ir Vācijā, un, jā, brauksim krauties ārā, un tad jau skatīsimies, kas mūs sagaida uz mājām. Kā tu redzēji, ka mā nav? Pa vīt. Tā kā liftiņš. Liftiņš. Labrīt, labrīt. Jāsāk strādāt, ir ceturtdiena. Pēc kuģa raju, kā jau ierasts, caur veikalu pēc paigas un tad katrs uz savu vietu. Rājus uz Nīderlandi, man Vācija, man pie Minsters kaut kur tur netāli jākraujas ārā ir. Paliku Autohofā, kaut kāds 30 km pirms firmas. Un jā, Autohofs maksāja 10 eiro un 5 eiro, pēc tam ir kuponiņš. Var paņemt brokastis ar kafiju un maizīt. Tā kaut kā vēl kāds 10 minūtes jānostāv pauzīt un tad jāsāk gāst. Vācijas transportnieki aktīvi strādā no rīta. Vēl kiekšā arī, ko pirmīt viens smago ievilk, tagad ir šito te pūļu mazo mašīnīti. Pauzīt ir pagājusi, sākam braukt pusstundiņu, varbūt bišķi ilgāk būs līdz izkraušanai. Vēl ir, ka šitie adresēs neesmu bijis izkrauties vēl. Bet nu, cerams jau viss aizies ātri, sanāks ātri izkrauties, jo man jau ir plāns atsūtīts. Plāns tepat pa Vāciju jāskraujās. Pēc AD ir kravas. Firmas arī ir, kurās es esmu bijis, tā kā salīdzināšu viegli izklausās. Es pat nezinu, vai es kādreiz savos viģikos šito esmu teicis, bet ja gadījumā tev
vai kādam tavam paziņam, draugam, vai kaut ko steidzīgi atvest no Eiropas, no Vācijas, Nīderlandes, Beļģijas, Luksemburgas vai Francijas, tad droši var sazināties ar Vilks loģistiku, jo, ja krāva būs gatava, kaut vai tu izdomās tagad, piemēram, ceturtdienā, ka tev viņa jau vajag nākošanu daļu, un ja tā krāva būs gatava, visticamāk, ka mēs jau viņu sakrausim, pirmdien jau to krāvu varēs saņemt. Tā kā jā, tāds ir tas mūsu strādāšanas veids, kā mēs to strādājam, atbraucam, izkrājamies un salasam vairākas krāvas, un nākošā nedēļā sākumā jau viņus piegādājam. Tā kā, ja tev kaut ko vajag atvest un salīdzinoši ātri, tad droši sazinājamies ar Vilks loģistiku. Nākošā nedēļā jau krāva būs pie tevīm. Tā, nu būšu ieradies. Šajā firmā toču neesmu bijis. Kam jāiet tie kājām uz office būs pieredzēties. Un tad, es teiktu, diezgan liela firma, bet baigi mazāk kustība, es taisu vienīgā mašīna tagad atbrauc. Stāv pie vārtiem. Darbinieks teica, lai es reku te nostājos. Protams, abas divas puses vaļā. Tā kaut kā, bet nu, izstāst, ka te viss notiks diezgan ātri. Attaisīt štropas noņemts, jāgaita krāvējs. Pirmdien ne, bet otrdien nekā brauc uz ostu, bet līdz ostai uznāca tāds pretīgs lietas, viņš nebija daudz, bet nu pietika ar to, lai sasmērētu mašīnu. Tā jums pēdējā minūtē mildojām ostā, tā kā nesanāca arī nomazgāties. Sūdu sanāca. Džeks man ir paka pa augstu pacēles, vilk ārā un aizķērās aiz to stenderi. Gan arī sagāzās. Tad tik būtu bijusi jautrība. Nu ko, viss izkrauts ir. Tūlīt vēl drošības pēc pārjautāšu, vai nav kaut kas mainījies plānos ar iekraušanām. Vai ir tāpat adrese, kur man vakar atsūtīja, un tad jau brauksim krauties. Pirmā adrese. Būts tur ir daudz reižu pat ar kameru. ADRs un tādā garā. Tā kā jā, tūlīt maucam. 74 km jābrauc iekšā tur. Tajā Vācijas rūpniecības rajonā saucamajā, tur Dortmundu, Duisburgu, tur tajā Pūznī. Un jā, jākrauj būs vairāk kā puspiekab, 8,4 metri. Gāžam pakaļ, jāmēģina šodien maksimāli daudz savākt, lai rītā mazāk darbi ir. Jā, zinu, pieredz treties. Tas tās,
kas te darbiniekiem pārtraukums tagad. Pierģistrējos, tad atnāca uz nomogu tautējā, ja dod darbiniekiem papīru, lai viņi zina, ko kraut, un kāds no viņiem arī nāca pārbaudīt man ADR komplektu tiesības, un, nu, lai man viss ir priekš ADR kraut. Tā firma tāda viegla pie Eiropas pie rāmas gaida, ka sāks kraut, bet, nu, cik es tajās bijis parasti, viņi baigi nesteidzās. Tagad arī jau kaut kādu stundu tas sēžu, tagad tikai pārbaudīju man ADR un tūlīt tikai sāks kraut. Nu, man beigās palūdz iet sēdēt mašīnā, jo es tur laikam tik trāmīgs, es laik skatījos viņiem uz pirkstiem, lai viņi tur ātrāk visu sakrauj. Bet jā, kopā kaut kāds 2 stundas šajā firmā esmu pavadījis un beidzot ir sakrauts 21 eiro pene 8,4 metri ar ADR-u. Ko, taisamies cietu maucam uz nākošo vietu, 11 km. Vajadzētu to arī vēl šodien savākt. Ko es jau atbraucis uz nākošo vietu jau. Iegāju pierēģistrēties, tagad divas palets jākrauj, man pasaka, ka rītā. Jā. Cik ir tagad pulkstens? Pus 3 pēc viņa laika, es viņam saku, ka divas palets pats var iekraut. Kaut kam viņš tur piezinīja uz nogu, tam pateica, ka nē, ka rītā. Kaut kā viss esot pilns, neesot laiks, es teicu, ka es pats var iekraut, nē, tas tur, kas teica, tas pateica, ka rīt tur viss. Nezinu, ko tagad darīs. Viss pilns, vai viss rams tukšs ir. Kas te nav pilns? Jāzina loģistikai. Es šaubos, ka kaut ko te sanāk sarunāt loģistikai, jo es pats jau 3 reizes mēģināju vēl lūgties. Nelikos mierā, gāju iekšā, teica, ka tikai 2 palets vajag. Apsars man ielēd iekšā apgriezties, bet es iebraucu iekšā un aizskatēju tur tieši ar tiem firmas darbiniekiem runāt un jā, tie saka, nē, izbraucu ārā, jo apsars man pienāca izdzina, izbraucu ārā, nostājos un vēl vienreiz gāju pie apsarga runāt, nu, lai iekrauju, nu, 2 palets tikai, nu, viņš vēl vienreiz zvanīja tiem un tie pateica, nē, rītā no rīta 7:00, jā, nu, baigs, žēl, 2 palets tikai, es saku, es viņus varēju mierīgi pats iekraut un nākošā firma arī nav tālu, iespējams, ka to arī šodien varēja iekraut, nu, jā, tā gadās, redz, tad, kad grib, ātrāk mest mieru, tam aus līdz vēlēja naktī, un tagad, kad grib ilgāk pastrādāt, lai rītā būtu vieglāk, tad noliek jau pa dienu mierā. Nu, neko nepadarīs. Tāds ir šis te darbs. Esam reku nostājies te uz ielas pie firmas, kur apsargs man lika. Un es ticamāk jau, ka te patās arī palikšu un gaidīšu rītu. Rīt 7:00. Un tad iešu reģistrēties. Un tad jau arī varbūt no rīta jau kraus iekšā. 2 palets, būt iekrāvus, būt easy peasy, un galvenais, ka tur rams arī viss nav pilns, kaut kādas mašīnas tur ir, kaut kādas piebrauc, kaut kādas nobrauc, neizskatās, ka darba te ir tik daudz, lai nebūtu laiks manām 2 paletēm, bet nu neko darīt. Komentāros ir prasīts, nu, lai es te parādu, ko es te vakarā daru, ko es ēdu, ko es vakarā daru, tas nav tā, ka es katru vakaru daru vienu un to pašu, citreiz ir lielāks besis iet ātrāk gulē, citreiz kaut kādu reku televizoru paskatos. Xbox paspēlē un tādā garā, ot, nu šo nedēļu katru vakaru montēju vidjiku, tā ka jā, nav tāda viena konkrēta lieta, ko es te daru. Šovakar paēdīšu vakariņas, paskatīšos bišķi teļuku un tad jau ķeršos klāt pie video montāžas. Vakariņās šovakar būs makaroni ar gaļu. Mājās taisītē. Ir mikrone. Un tas viss to pasākumu atvieglo. Tā kaut kā. Nu, par cik šodien ir ceturtdien, tad jau ir jānostās nelūgtie viesi un jāgaida rīts. Nu, labrīt, labrīt.
Iepriekšējā epizodē es teicu, ka es piekdienas rītā nekad ātrāk pa 8:00 nesāku pēc vietējā laika, bet tagad ir 7:00 un laikam būs jāsāk kaut kas darīt, jo pēc tā, kā viņi man te vakar teica, ka viņi nekraus, bet kraus tikai rītā, tu visi izklausās tādu principiāli, un viņi man arī teica, ka šorīt ir 7:00 jākraujas, tā ka tūlīt iešu reģistrēties, un tad jau skatīsimies, kas, ko liks darīt, vai liks vēl gaidīt, vai jau dzīs pie rāmas klāt. Vienīgi es ceru uz to, ka nākošajās firmās nekur baigi nebūs jāgaida, jo, nu, lai tas kopējais laiks neiet zudumā. Kaut kā, kaut kāds mašīnas arī jau ir atbraukuši. Jā, iet uz office, viens man aiz muguras arī apstājies uz nakti bija. Tā kaut kā jāsāk strādāt, jāsāk darboties. Tie jau aizgāja, tad jāiet man arī ir. Nu man izdevās piereģistrēties, jau iedeva rampu 35. Ja, kur tur stāv tā pelēkā mašīna. Oh, nu cerams jau, ka arī ātri uzkraus. Kur ir manā 35. rampa. 16 stundu pauzīt sanāca te, vakar tik ātri apstājoties. Uzlaid jau rampu. Tad jau tūlīt sāks kraut. Nu, to, ka nelaidīs iekšā pie iekraušanas, to jau es jau vakar sapratu, ņemot vērā to viņa attieksmi, kā viņa te uzvedās. Bet, jā, rampu uzlaist, kur tikko jau vienu paleti ieved, tad cerams jau, ka viņi viņus normāli noliks, nevis tā, ka citreiz izstādās lielās firmās. Vienkārši kaut kā iesviešu, tu pabrauc nos no rampas un tad tikai ierau, kāds tur šausmas ir sakrauts un tu bungā pie durvīm iekšā, tev vairs neviens nelaiž un tad tu dabū braukt tādu kravu projām, jo tu neko nevar izdarīt, tu nevar attaisīt durus, nevar neko pateikt, lai tev pārkrāmē. Jācer uz nākošo firmu, ka tur būs atsaucīgi darbinieki, kas tev iedod rohulu, bet nu, cerams jau, ka te tā nebūs. Ir gatavs jau, braucam nos no rampas. Tas tad mums tur ir labs iekrauts. Iekrauts ir normāli. 2 eiropens. Līdz galam jau es stūmuši, nu, protams, ka nav līdz galam, vot. Un šitā arī viena svarīga lieta, kā pazaudēt metrus. Es, piemēram, tu nepiedalies pie iekraušanas, jā? Ja? Viņš to tā prosti paņem iemet vienkārši visu. Iedomājoties uz šitīk daudzām paltām, ja viņas visas kārtīgi nesastum kopā, atstāja pa šitādām spraugām, cik beigās uz visiem šitiem te metriem pazaudē vienkārši brīvo vietu. Tāpēc es cenšos katru reizi, kā iekrauju, tad uzmest acu, vai ir līdz galam viņa aizstumta tā paleta. Nu, pastāties, cik te ir kaut kādi, nu, 5 centimetri. Nu, padomājiet, jā, cik daudz palets iekraujot, ja nepiestum viss šitādi gabali, nu, atstāja, nepiestum jau klāt. Beigās jau tur vairs nevar iekraut vairākas palets. Šitā nevis tas beigas smagā tūlīt sakārtos. Nu, pa kādu gabalu pasit uz priekšu. Normāli. Tagad ir klāt. Labi, viss. Laižam tālāk, lai šodien iet šeipts ātrāk, lai var ātrāk mājā braukt. Pat kraušana aizņēma, nu cik tur 5 minūtes. Jā. Vakar te bija daudz mazāk mašīnas nekā šodien, te sabrauc no rīta, tā kā vakar arī varēja mierīgi man viņu iekraut. Es domāju, ka te jau nostrādāja kaut kāds princips. Krauš šodien un viss. Bet nu labi, neko. Izrādās, ka trešā vieta arī man esot šodien bijusi jākrauju, tā kā nu neko es tur baigi nezaudēju.
Lūdzu, pastīšos, cik tālu ir tā trešā vieta. Nākošā vieta, 28 km un 3 eiro palets. Sastrēgums uz mani nobraucienu. Ka tev visiem te vajag, un tad tad iespavēli dod. Kaut ko tūlīt būšu klāt, tāds... Vācijas kaut kāds rakais rūpniecības rajons. Kaut kā visādi tanki un kas tik te nav. Tikai viņi tagad mani firma atrast ir. Pēc Google rāda, ka šitā ēka. Tūlīt sāksies jautrība. Nē, šī nav šitā ēka, man laikam vajag tur. Bet tur nav mans firmas nosaukums. Šitā te blandīšanās. Līdz ielas galam apgriezties, tas gals ir tik šaurs, kad smagais tur īsti neder. Tad, jā, protams, tas te viss gabals apakaļ gaitā ir. Nu, nezinu, nav jau tālu, nu, kilometrs varbūt. Cerams, ka neviens nenāks no muguras. Tā, tūlītos riku būs vārti iekšā. Bišķi apostu. Reku šitā mēģināsim iet prasīt. Nav gan mans firmas nosaukums, bet jāiet prasīt. Nu, trāpīja pareizajā firmā. Nu, jā, tas, ka nosaukums nav tāds, kā man te bija rakstīts, tas tur tā. Ja esot īstā vieta, krāvu dabūju vienīgi tagad. Ir tas, par ko es pirmī teicu, ka cerams, ka nebūs baigi ilgi jāgaida. Bet ir jāgaida. Viņš teica droši vien kaut kādu stundu. Jo rekuperāms stāv baltā mašīna. Viņš esot pēc kārtas pirmais. Nu, mēģinās maksimāli ātri viņu sakraut un tad mani, bet... Nu, gan jau uz kaut kādu stundu te var riktēties palikt. Nu, ot, un jā, un ar to sākšanu no rītiem piekdienās, tas ir, jā, tas ir ļoti svarīgi izkustēties maksimāli vēlu, bet, nu, protams, tā, lai tu visu paspēji savākt, jo, redziet, vienā firmā stundu jāgaida, vēl vienā firmā kaut kas jāgaida ir, tad vēl kaut kur vēl vairāk citreiz ir jāpagaida, un tad dienas beigās tu... Es tik daudz visur nosēdēs nogaidīs, ka tu reāli nevar visu savus 10 stundas izbraukt, jo tev kopējais laiks 15. beidzās. Tāpēc, jā, tāpēc es parasti cenšos noskaidrot firmas, nu, tos laikus, vai kādu varbūt tur nesāk kaut kad pusdienas laikā tikai strādāt, tad tu jau tur 9. ierodies, nu, cenšās maksimāli iegūt informāciju, lai ot neiebērstos uz šito te ilgo gaidīšanu. Nu, pa vēl tas te sabimbājos pirmīt. 20 minūtes pasēdēju pie rāmas un darbinieks jau man sauc klāt. Bet nu tas kontīners vēl nav sakrauts, bet nespēļēju domu, ka viņi man pasauc ātrāk, tāpēc, ka es teicu, ka man tikai 3 palets ir un tas kontīners ir visu piekabu jākrauj. Tā kā jā, darbinieks tikko atnācis, teica, lai brauc pie otrās rāmas, tas ir blakus tam baltam smagajam. Tad jau cerams ātri iekraus. Sarunāja džekiņu, kad es izkraušu savus 2 palets ārā, jo šitās ir tik vieglas. Viņš savus 3 smagās iekraus un tad aiz salikšanas atpakaļ. Nu, lai nav baigais smagums uz asti, jo pēc tam nākošā vietā arī būs ADRs un tur arī būs diezgan smagas palets. Nu, kaut kā šitā man tagad izstās. Vienrīz tāpat kā iepriekš, tikai tagad... Tās 3 paletes stāv priekšā pielikts.
Un jā, papīrs jau dabūju, maucam uz nākošo vietu. Un nākošā vieta ir pie manējā vācu draudziņa. Tas, protams, bija sarkasms. Es tā savos video baigi nelamājos, bļē, bet nu šoreiz es vienkārši... Nu, dirsā. Viņš pateica, nebūs kraušana un viss. Tie, kas regulāri skatās, gan jau atceras, ka kaut pāris epizodes atpakaļ mani neiekrāva. Tas vācu džekiņš. Jo viņam vienkārši nepatika, kā ir mans kraus sakrauts piekabē. Nu, es jau zināju, ka pie viņa būs jābrauc, tāpēc es tagad ļoti, ļoti prātīgi un skaisti centos savu piekabu sakraut, lai viņam nebūtu par ko piekasīties. Bet, nu, es nebrīnos, ka viņš tāpat kaut ko atrast, kur piesieties. Un arī nesen mans brālēns Robīts pie viņa bija aizbraucis skrauties un tieši to pašu pateica. Nepatīk, kā ja palic iekšā sakrauts līdz viņam, krāva nebūs. Un arī neiekrāva un Robīts aizbrauc projām bez krāvas. Bet nu, cerams jau, ka šoreiz viss būs kārtībā. 83 km līdz turienai jābrauc, kaut kāda stundiņa. Varbūt bišķi vairāk, jo tur iekšā pilsētā jābrauc. Un kas ir labi, tas ir to stundiņu uz mājpus jābrauc. Tā kā jā, godam virsū. The way I slip while I'm frowning and where my timbo land. Couple of things I won't regret in a Porsche. Troubles I make won't set you exclusive to see me more. Yeah, I'm a poor time denier later. An emulator, up a support, supporter made a quality that never favor. Well below the threshold, skipping all the friend zones. Whipping my Nintendo, well, see you later, friendo. Shaking my head off, I don't know, we keep on a level of six. Switching the glass, threading the needle and looking in fame, and it better be sick. Busy in tasks, but those creeps won't turn one ass, yeah. Give me all your drugs, bitch. Better be ready to pass. Nu ko, esam klāt pie mani vācu draudziņa. Daudz vēl kvestī. Te viss tā kā pienākās ir jāiet reģistrēties. Šajā vietā ofisā tie džeki tādi sakarīgi ir, bet nu, te tas galvenais krāvējs ir nu, baigais džeks. Un, nu, parasti ir tā, ka, nu, visi dara tā, kā ofisā liek, jā, tev tur, nu, piemēram, nekrauj, un ofis pasaka, ir jākrauj, tad krāvējs krauj, bet te nav tā, te ir tā, kā tas džeks pasaka, tā būs. Ofis no viņa baidās. Ar ofis tā nekad nav bijušas problēmas, papīrs jau dabūja, nu, kraušanas papīrs. Tagad jāiet pie mani draudziņa, pateikt, ka man vajag kravu. Nu, gan jau viņš pateiks, pie kuras rāmas jābrauc, bet tad, kad es atvēršu piekabu, tad viņš tikai izdomās kraus vai nē. Nu, es domāju, ka šoreiz te problēmas nebūs. Nebija mans draudžels, kaut kāds cits čalīts ir. Jābrauc pie 16. rāmas. 16. rampa, ko jau ir attaisīta. Jāpiebrauc, jāiet izvākt tur dēļ ārā kasts, lai viņam tur netraucē kraut. Ko te arī jāpaliek apakšā, ir šitais te draidīts. Savādāk viņam ir... nevar rampu uzlaist. Ne, nu, kaut ko tādu es nebija gaidījis. Šitik te ātri vispār, bez nekādām problēmām. Ātri pārbaudīja ADR, ātri iekrāva viss. Var iet jau uz ofisu 3 minūtes. Parasti, ka es pie savu draudzeļu te krāvos, te kaut kādu pusstundu vismaz te pagāju. Nākošā vietā es dabūšu tās palets mazliet pārkārtot, jo tur būs kaut kādi gari, kaut kādas garas kasts vai kas. Katrā ziņā kaut kas tur būs 6 metrīgs, tas nozīmē, ka tās palets man vajadzētu pabīdīt uz labo pusi. Un, tā lai te var 6 metrus ielikt gar vienu malu. Nu, gan jau saies, es gan nezinu, kas tur ir, bet nu, vajadzētu saiet. Bet tagad man jāuztais ir pusstundu pauze, lai es vispār līdz tajai vietai tieku. Un jāizmauc uz ofisu pēc papīriem. Sākumā te bija paredzēts 3 palets kraut, bet beigās ir 2. Nē, tas ir labi, tas man atvieglos izštukot to, kā iekraut to nākošo vietu.
ja nu gadījumā tur tie izmēri ir kaut kādi dīvaini tādi, ka man varbūt neieiet iekšā. Nu ko, maucam uz piekto vietu, kas visticamāk arī ir pēdējā. Jābrauc ir pamatīgs gabaliņš, 200 km no šitās vietas. Nu kaut kādas 2,5-3 stundas droši vien būs jāpabrauc, jo tur vēl arī Bundesnieks vienā vietā ir. Tā kā, jā, jācer, ka paspēsim, jācer, ka nekas priekšā nebūs, jo pie Hannovers visu rītu bija bānsē, jo tur smagais nozeg, bet, nu, tagad viņš ir novākts, tieši Robīts tur ir izbraucis sauri, pagaidām tur viss ir okei. Okay. Cerams, ka nekas līdz tam laikam, kamēr es tur braukšu, nekas nemainīsies, jo būtu baigi labs fiksi savākt, un fiksi varētu braukt mājās, tad vēl varētu šodien diezgan daudz nobraukt uz māju pusi. Kad es braucu uz iekraušanu, šitas bāns bija uz abām pusēm izkārtībā, nebija neviens sastrēgums nekas, kamēr es tagad krāvos, reku, nu brauc iekšā. Kamēr es te krāvos, tikmēr notikusi avārija, reku bāns jāiztaisīts ciet, bet nu, laim pretējā pusē jau pamatīgs sastrēgums izveidojies ir. 6,4 km garš, bet nu viņš ir tāds, kas var teikt, stāv pilnīgi mierā, jo trīs joslas saiet vienā, kas pēc tam iziet caur parkingu, lai apbrauktu avārijas vietu. Nu, te varētu būt pamatīgs ieberziens. Īstais laiks, kad Vācijā šķeldot kaut ko par pāņu malā. Piekdienas pēcpusdienā. Malač, un tā brīnās, kāpēc visu to Vāciju nevar normāli izbraukt. Nu, nobrauc, es esmu gandrīz 3 stundas esmu ieradies un iebraucot šeit, es atceros šito firmu. Šī tā firma man vienreiz ritīgs atšakarēja visgarīgo. Šī bija mana pēdējā iekraušana, tā bija ceturtdiena, bet tas bija kādu laiku apakaļ. Es varēju sakrauties un ceturtdienā jau braukt mājās, bet te bija spītīgs darbinieks un toreiz pateica morgen, un es arī kaut kad pa dienu vienkārši dabūju. Iet gulēt, nu nevis iet gulēt, bet nu mest mieru un gaidīt nākošo dienu, bet reāli te viņš vēl strādā, es vēl tagad trīs reizes skrēju ap to angāru, mēģināju viņam iet lūgties, lai sakrauju, bet pateic ne, bet nu cerams jau, ka šoreiz tā nebūs. Galvenais, lai es tur tās palicu, varu sagaidies tā, kā man vajag, lai viņas var iekraut. Tā viena mašīna ir pie tām durvīm, jeb pie bungā un jārunā. Jārunā, lai laiž iekšā krauties. Pierits rejos un man vēl jāuzgaida ir. Jābrauc būs tur iekšā, angārā. Un tāpat arī bija toreiz jābrauc iekšā krauties. Angārā laidīsim iekšā. Labā! Nav tā, ka te būtu baigi plats. Un šajā mirklī es nodomāju, ka viss ir galīgā dī. Ka mans 3 stundu ceļš uz šejieni ir veltīgs. Krāvēji jau ieraugot man piekab, pirms es palēc biju pārkārtojis, jau teica, ka kraušana nebūs, jo tev nav vietas. Bet tad es visādi centos viņiem iestāstīt, ka iekraut ir iespējams, pārbīdot palēc, kā arī es to izdarīju. Bet šajā vietā ieraugot, ka krāvējs ir sapakojis paletes platāk nekā man ir vieta piekabē, es nodomāju, ka viss. Kraušana nebūs, bet tad vairākas reizes krāvējam lūdzoties, lai uzceļ vēl vien pak augšā un krāva ieies manā piekabē, krāvējs ar gariem zobiem, ilgi domādams, beigās piekrita, jo visticamāk, ka darblaiks jau gāja uz beigām, uzceļ vēl vien pak augšā un krāva iegāja manā piekabē. Puika
Virzi štirīs kādas dejus tu aizliek to deju fakts. Ideāli beigās viss salikās. Ideāli. No jā, paldies darbiniekiem, ka viņi piekritši tā te darīt. Ja nē, tad nebūtu sagājis. Nebūtu viss iekrauts būt. Kolēģiem jābrauc vēl pakaļ. Un tie ir, tas nav mazs gabals, diezgan liels. Bet nu jā, super, ka darbinieki piekrit to darīt. Vācieši un garš vēl atvīs āls. Viss taisamies ciet un maucam mājās. Es vandos pa tums, reizēm es skums, jo vienam viss sasniegt. Divām rokām rūtā grāb mirs ar vīndrigām, jo pagāt un tāl no laimas lūtekļu aprindām. Tā vinda mani mēti kā mēti, indē mani groši, ne tikā tā mēti nav. Jo vajadzība tomēr arī, nu jau vielas, kā jūtas māku, tās viss ātri norīt. Puika iestājās klubā, ajajajaj, līdz 21 dzīvos, ajajajaj. Nepieskatīs mēme, nebūs mīlstība, gatavība pārvarēt un sadzīvot ar piedzīvot, un nebūs starpība. Rālība viena tā ir noslēgta bāks, brāls no brāls ir štīrī, man vēl iepriekšēja naks. Aldu guns vienmēr parādīs ceļu, brīdī, kad virzi štīrīs kādas dejus, to aizliek to deju fakts. Nu man liekas, ka van šefam jāprasa mazliet garāk piekap. Kaut kā pēdējās epizodēs ar to manējo piekapi bišķi pa mazu vietas, lai viss sakraut, bet kaut kādā mistiskā veidā man tas izdodās par laimi. Šajā variantā nereāli sagāja ar to, ka tajā iepriekšējā vietā man iekrāvu tikai divas paletes, trīs palešu vietā, jo sabīdot tās paletes precīzi sanāca tā, ka nu varēja iekraut, jo ja būtu viena paleta vairāk, man piekabē, tad tas sešmetrīgā kasta nebūtu iegājusi iekšā. Super, viss sanāca sakraut, kaut kādu 40 cm aizmugurē palika, tas nozīmē, ka nu baigi neko vairāk tur nevar ielikt, kaut kāds kurka kasts tikai. Ideāli sanāca arī ar to kopējo laiku, par ko es mums tur pirmīt stāstīju, ka sanāca arī izbraukt visas 10 stundas. Gāžam mājās, pa taisno uz Rīgu, jo Lietuvas piegādes šoreiz nav, bāzē jāizkraujās, un tad jau jaunedēļ jāmauc atkal jaunā reisā. Pēdējā nedēļa, tad ir atkal brīvais. Sākumā šitā nedēļa likās tāds nekas īpašs, bet beigās bija baigais prieks par to, ka viss sanāca tā kā sanāca un viss kraus ir iekrauts iekšā. Tā kā tā, dodam ručkā, maucam mājās un es zinu, ka es to jau esmu teicis, bet ja gadījumā ir kaut kas tāds, ko es vēl neesmu parādījis un ko jūs gribat redzēt, droši var ierakstīt komentārā, jo man atkal sāk trūkt kaut kādas idejas, ko filmēt brīvos brīžos, kad es tur nekraujos un tādā garā. Kā arī atceramies par to, ko es teicu video sākumā. Ja tev vajag kaut ko atvest no Eiropas, salīdzinoši ātri, sazināmies ar Vilnas loģistiku. Gan šitās kravas, kas man tagad ir iekšā, tāpat arī visas pārējās kursas es veicu, līdz otrdienai jau ir piegādāts klientiem. Tā kaut kā. Paldies, ka skatījies, ceru, ka tev bija interesanti kārtīva reize un tiekamies nākošajā epizodē. Čau visiem!